Re, viss ēters ir te! Pašā gada jūlijā visi sūtījumi no valstīm, kas nav Eiropas Savienības dalība valsts, ir jādeklarē. Neatkarīgi no tā, vai tas ir pirkums kādā internetveikalā vai varbūt tā ir dāvana no drauga. Jā, turklāt par lielu daļu no sūtījumiem būs jāsamaksā arī pievienotās vērtības nodoklis. Kā to paveikt, lai laicīgi saņemtu kāroto paciņu no pasta operatora, to stāstīs mūsu kolēģis Ulis Birziņš. No 2021. gada 1. jūlija Eiropas Savienībā visi sūtījumi, kas nākuši no valstīm, kas nav Eiropas Savienības dalība valstis, ir jādeklarē neatkarīgi no tā, vai tas ir pirkums kādā internetveikalā vai dāvana. Informācija, ka sūtījums ir muitējams, atsūtīs pasta operators. Jaņem vērā, ka par komerciāliem sūtījumiem, tajā skaitā no platformām eBay un Etsy, būs jāmaksā pievienotās vērtības nodoklis no 1. centa. Savukārt precēm, kuru vērtība pārsniedz 150 eiro, jāmaksā arī muitas nodoklis. Latvijas pasts aicina pasūtot preces norādīt arī savu tālruņu numuru. Šādā gadījumā visas muitas procedūras tiks veiktas ātrāk. Tiem sūtījumiem, kuriem šī te informācija ir korekti norādīta un mēs viņu saņemam no sūtītāja valsts, tad tur arī tiek operatīvi nosūtīta īziņa. Ja gadījumā ir sūtījums jāmuito, ja klients to izdara tanī pašā dienā, tad nākamajā mēs viņu jau piegādājam. Jā, protams, ka klientam aizkavējas arī šī te atmuitošanas veikšana, ja procedūra, vai viņš to izdara pēc divām dienām, tad attiecīgi šis sūtījums šīs divas dienas gaidīs. Sūtījuma atmuitošanu un nodokļu nomaksu var veikt gan ar pasta operatoru starpniecību, samaksājot nelielu komisijas maksu, vai arī pašu spēkiem valsts ieņēmuma dienestā elektroniskās deklarēšanas sistēmā. Ieejot EDS-ā, uzreiz var atrast tā saukto flīzi, importa deklarāciju pasta sūtījumiem. Lai deklarāciju varētu aizpildīt, ir jāzina speciāls numurs, kas tiek piešķirts pasta operatoru noliktavā, jeb PUD numurs un PUD kārtas numurs, kā arī sūtījuma izsakošanas numurs. Visi šie parametri ir jāievada, un tālāk jau no arī deklarēšanas procesas ievadot informāciju par katru atsevišķo preci, kas tiek saņemta. Preces var izvēlēties no klasifikātora, kurš ir pasniegts speciāli lietotājiem pēc iespējas vienkāršākā veidā. Pirmajā reizē tas var šķist sarežģīti, bet otro reizi deklarāciju parasti visu aizpildot bez sarežģījumiem. Aicinu visus izmantot sasaisti, ko nodrošina elektroniskās deklarēšanas sistēma ar portālu Latvija.lv. Visus maksājumus aicinu veikt caur Latvija.lv, jo ja netiek izmantoti šie tā sauktie tiešsaistes maksājumu pakalpojumi, tādā gadījumā muitas amatpersonām ir pienākums gaidīt un pārliecināties, kad nauda ir iesaistīta valsts kases budžeta kontā. Un tas var ilgt vairākas dienas, jo īpaši starpā ir brīvdienas. Vēl dar zināt, ka daļa interneta veikala nodokli iekasē jau preces pirkuma brīdī. Līdz ar to Latvijā pievienotās vērtības nodoklis vairs nav jāmaksā. AliExpress ir saņēmis tādu unikālu reģistrācijas numuru, kas viņiem ļauj iekasēt nodokli preces pirkuma brīdī. Un tas nozīmē, ka faktiski šobrīd klientiem iepērkoties AliExpress, visi nodokļi uzreiz tiek samaksāti, un klients bez nekādas papildus atmuitošanas vai bez papildus procedūrām šos sūtījumus saņems Latvijā. Svarīgi atcerēties, ka pievienotās vērtības nodoklis no 1. jūlija ir jāmaksā arī par dāvanām, kas vērtīgāks par 45 eiro. Ulis Birziņš, Māris Jurgensons, Latvijas.